saņēmu šo te rakstu vietu no paša iesākuma, kad Dievs radīja pasauli, es lasīju 1. Mūzes 2.15, es domāju, gatavoties Dieva vārdam, gatavoties sēdienai, jāsāk no paša sākuma, ne? Atver 1. Mūzes un tā lasām cauri. Un tur ir šis te vārds, 1. Mūzes 2. nodaļa, 15. pants. Un tur rakstīts ir tā, un Dievs tas kungs ņēma cilvēku un ielika viņu ēdenes dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Un Dievs tas kungs pavēlēja cilvēkam sacīdams no visiem dārza kokiem ēdams ēd, bet no laba un ļauna atzīšanas koka tev nebūs ēst. Jo tajā dienā, kad tu ēdīs no tā, tu mirdams mirsi. Tu mirdams mirsi, un paplašinātā dokumā rakstīts, mirdams mirsi savas nepaklausības dēļ. Nevis tāpēc, ka tev auglis negaršīgs, vai indīgas sēklas, vai miziņa tāda, bet tāpēc, ka tu nepaklausīji. Nepaklausības, jeb grēka alga ir nāve. To Dievs jau iedima pašā sākumā. Un tad mēs pārējām tālāk, 1. Mūzes 3. nodaļa, 1. pants. Bet čūska bija visviltīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs bija radījis. Tā teica sievai, vai tad tiešām Dievs ir teicis? Vai tad tiešām Dievs ir teicis, neēdiet ne no viena koka dārzā? Sieva teica čūskai, mēs ēdam no koka augļiem dārzā, bet par tā koka augļiem, kas ir dārza vidū, Dievs teica, no tā jums nebūs ēst, nec to aiztikt, citādi jūs mirsit. Interesanti, kad tā maz atkāpīt, kad Dievs neteica Ādamam, ka nevar aiztikt, viņš teica, neēdiet. Man liekas, Ādams pats pielīs klāt, lai iela neaiztiek vispār. No tā jums nebūs ēst, nec to aiztikt, citādi jūs mirsiet. Tad čūska teica sievai, jūs mirt nemirsit, bet Dievs zina, ka tajā dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūs acis atvērsies un jūs būsiet kā Dievs, zinādami labu un ļaunu. Un kaut kāda puspatiesība tajā ir, bet tā arī vēlams, man liekas, vienmēr darbojās, ne ar tādām puspatiesībām. Un tālāk 6. pantā minēts, un sieva redzēja, ka koks ir labs, lai no tā ēstu, un ka tas, jo tīkams acīm un iekārojams, ka dara gudru. Un viņa ņēma no tā augļiem un ēda, un deva arī savam vīram, kas bija ar viņu, un viņš ēda. Tad viņu abu acis tāpat vērts, un viņi atzina, ka viņi bija kaili, un viņi savīja vīģes lapas un taisīja savu gurnu apsējus. Tad viņi sadzirdēja Dievu tā kunga balsi, kas dārzā staigāja dienas vēsumā. Tad cilvēks un viņa sieva paslēpās starp dārza kokiem Dievu tā kunga priekšā. Un Dievs tas kungs sauc cilvēks sacīdams, kur tu esi? Es atbildēju, es dzirdēju tavu balsi dārzā un man pārņēma bailes. Jūs esmu kails un es paslēpos. Bet viņš sacīja, kas tev ir teicis, ka tu esi kails? Vai tu neēdzi no koka, no kuras tev aizliedz ēst? Man ļoti uzrunāja šis jautājums, ko Dievs uzdod. Kas tev ir teicis, ka tu esi kails? Kas tev ir teicis to? Kas tev to pateica? Un tā man bija atbildi uz maniem jautājumiem, kas lūdz Dievam. Dievs man prasīja, kas tev to pateica? Kurš tev teica, kad ir tā vai šādi? Kurš tev teica par to vai to? Pats, jā, Dievs, laikam, lai jau tu. Un Dievs man prasa, kas tev ir teicis? Kas mums ir teicis, kad igauņi māk basketbolu spēlēt, un ne? Es domāju, ka nemāk, izrādās, ka māk. Knap vinējām viņas tajā vasītī. Viena lieta es pamanu šodien, ko es arī gribēju pateikt no savas sirds arī jums, cerams, ka tas atsaucās, ka mums šodien ir ļoti skaidri jāzina, ko Dievs saka. Ko Dievs mums saka, ko Dievs tev saka. Bez Dieva balss, bez viņa vārda, tu neesi vienkārši neziņā, tu esi piemānīts, es teiktu automātiski, tu jau esi piemānīts. Vēls nekad neklusēs, sirdsapziņa tev neklusēs, pasaule nekad neklusēs, ne? Pirmais, ko vēlas dara, viņš apšauba un sabojā tavu izpratni par Dievu un viņa vārdu. Vai tiešām Dievs ir tā teicis? Vai tiešām tā ir? Nu, ko tu saki? Pat Jēzum viņš uzplējās ar savu. Ja tu esi, tad meties, tas bija patiesība, ko viņš teica no Dieva vārdu, viņš nolasīja to pantu. Bet viņš kaut ko grib vienmēr sagrozīt. Un arī bieži vien liekas, ka kaut kas ar maniem varbūt nav kārtībā, vai ne? Vai man ir kāds trūkums, vai es kaut ko līdz tam nesaprotu, vai es jau neesmu tik gudrs, vai kaut kas tam līdzīgs, vai es jau esmu tik nepilnīgs. Un ja mēs aizējam vēl tālāk par to, kad mēs sākam apšaubīt Dievu, varbūt kaut kur, Dievs jau nav tāds, viņš jau nav šitāds, ne? Viņš jau tā nerīkojās, pie viņa jādara tā un tā. Ja mēs kaut ko gribu, tad man jāsaka tas vai šitais. Dievu nevar lūgt par to vai par šito. Finanses un mūsu šīs zemes visas lietas, nekas pazudīs, un ne tās jau nav Dievam tur vispār svarīgas un tā.
Es jau pats to sabojājis esmu, man jau pašam tas jāizstrebj, vai ne? Ja jau Dievs gribēs, tad viņš darīs, ne? Mēs jau neko. Un tad es sajūtu savā sirdī, Dievs prasa, kas tev pateica to? Kas tev to ir teicis? Kas tev to ir teicis? Ja tev jāpierakst šodienas, pierakstos šīs dienas tēma, tad pierakst, kas tev to ir teicis? Pajautā savam kaimiņam, kas tev to ir teicis? Jā. Mēs vienreiz ar dēlu, mēs bijām aizbrauc līdzi savam dēlam Joēlam, labi, ka viņš te nav. Bijām aizbrauc līdzi uz futbola sacensībām. Un tur tas sastāvs, jeb tie gribētāji, tie džeki diezgan padaudz, un mums ir, ja nevaldos, tur bija 2 vai 3 tās komandas sarīkotas, tādas sastāvi. Protams, kad treneris saliek pēc spēkiem pa lielam. Pirmā komandiņa ir tie stiprākie, tie, kas ir tie, kas varētu vinnēt to turnīru, ja, un tad ir otrie, kas ir tā kā, un tad ir trešie, kas jau ir, arī jāpiedalās kādam, viņi atbrauc piedalīties. Un tad man dēli ielika otrajā sastāvā, ka par vārdsargu. Protams, kā tā, kāpēc nevar pirmajā, vai ne, un tā, bet, labi, tas ir treneris, viņa darbs, viņš ielika otrajā. Es skatos no malas to spēli, un viņiem, protams, arī pretiniekiem bija šīs komandas vairākas, un viņi sanāca spēlēt pret citas pilsētas komandas to izlasi, pirmo sastāvu. Es jau zināju, ka ies grūti, bet varbūt, ka viņi tur centīsies un kā. Bet tiešām ļoti gāja grūti, tie spēki nesalīdzinām, viņi tur vienos vārtos netiek īsti pār laukumu, otrai pusē, un tie goli tur krīt, un tā, un es skatos, tur mans dēls baigi cenšās, un tur sargā, un tā, bet, ja komanda švaki iet, tad grūti tikai spēlēt aizsardzībā visu spēli. Galā beidzās šīs spēle, izturējuši visi, un kā tur kurš bērns, kāds pārdzīvo, kāds tur emocijās, tur šitāds, un tur tāds, un kāpēc tur nevar, un es priecājos par savu dēlu, kurš tāds mierīgs nosvērts, būs nākamā spēles, domāju, kāds izaudzis, ne? Un tad viņš atnāk un pasaka, kad viņa komandas biedri esot teikuši, ka viņš esot ļoti slikts vārdsargs un ka viņam tur tā un tā. Zini, kas man tā un reiz, kurš to teica? Parādi man, kurš to teica? Un es saku, es no augšas, no tribīnēm, es redzēju dēliņu, nebija tā. Es redzu, ka jūs, džeki, tur netiek centram pāri. Protams, ka jums tur aizsaka vispār tur nestrādā, vispār neko. Tev tik vālē, tu tur atsargāji tur pusi vismaz, viss bija kārtībā un tā. Un es labāk redzu no augšas, ne? Kā Dievs to varētu teikt. Kurš to teica, ka tu slikti spēlēji? Un es redzēju labāk. Tad arī šodien, es domāju, lai būtu kaut kāda skaidrība, paņēmu tās 3 punktus ieliku, kurā es gribu apkopot to, ko es gribu pateikt. Jo man likās, ka šodien mums vajadzētu priekš manīm tas bija, varbūt ar priekš tevīm ticis, tas ir būs par svētību. Es gribētu pateikt 3 punktus, ko tad Dievs saka, lai tev nav vairs jautājumu. Man bija jautājumi, Dievs man iedeva šos lietas, varbūt ar tev tādu pašu jautājumu, varbūt tu dabūsi tieši to pašu, ko man. Bet ja nē, tad vismaz varbūt 1 punktu paņem svarīgāko, kas tev vajadzīgs. Man 3 punkti, kurus es pierakstīs, lai es turētos pie kāda plāniņa, ko tad Dievs saka, lai no tā, ka tikai jāprasa, ko tad vēlns saka, bet ko Dievs tev saka. Pirmkārt, ko Dievs tev saka? Pirmkārt, ko Dievs man saka, ko Dievs tev saka. Tu esi mans bērns. Jāņa 3.16 rakstīts. Mēs zinām, kas tur rakstīts, ne? Tu vari teikt kopā ar manīm, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš tev savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Amen. Romiešiem 5.8 rakstīts, bet Dievs savu mīlestību uz mums parāda to, ka Kristus par mums nomirs, kad mēs vēl bijām grēcinieki. Jāņa 1.12 rakstīts, bet cik viņu uzņēma, tiem, tas ir Jēzu, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem, tie, kas tic viņu vārdam. Nekad nenovērtē par maz, ka tu esi izglābts, ka tu esi Dieva bērns. Es ik pa laikam to lūkšanā, tu sāc domāt, tad pienāk laiks lūkšanai, domāt, sāc lūgt par kaut ko par to vai par šo, un tad vienmēr man liekas, ka gars man to atgādina. Aizēj pie paša pamata, ne? Kungs, paldies tev, ka man ir privilēģija būt par tavu bērnu. Es varēju nepazīt tevi, es varēju būt kaut kur vispār, vai ne? Kungs, paldies tev par to, ka es esmu tavs bērns, ka es esmu izglābts, ka mans vārds ir dzīves grāmatā, ka es zinu, no kurienes esmu, uz kurienes eju, ka man ir mērķis. Kungs, tas ir milzīga bagātība. Nekad to neaizmirst, tas ir numur 1.
kad man piedzima, kad man mūsu ģimenē ienāca bērni un skats attiecībās ar Dievu pilnīgi savādāk. Kad, ja man bērns kaut ko pajautā vai kaut ko palūdz vai kaut ko, nezinu, cenšās no manīm tā kā dabūt vai tamlīdzīgi, es teikšu, tā man ir pilnīgi vienalga, kādā formā viņš man to paprasa, vai tie ir īstie pareizie vārdi, vai kaut kāda secība ieviest pareizā. Es zinu, ko no manīm bērns vēlās, un mana tēva sirds vienmēr būs par to, es viņam gribu iedot to. Un viņš nav uz ceļiem vai nav pacēlis rokas pareizi, man ir pilnīgi pie kājas. Tas ir mans bērns, kur es viņu mīlu, es viņu gribu dot. Un es domāju, ja Jēzus saka, kad mēs ļauni būdam, vai ne, saviem bērniem tādu mīlestību parādam, kura vēl mūsu debes tēvs. Tā kā tas, ka Dievs saka, tu esi mans bērns, tas ir nenormāli daudz. Ar to tev vajadzētu jau pietikt šobrīd. Dievs, es tev pateicos par šo privilēģiju. Tas ir vienkārši, tas ir amazing. Otra lieta, ko es gribu pateikt. Es vēl gribēju pieminēt, es par šo te lasīju viens stāsts par vienu vīri, kuram, tas laikam bija Amerikā, ja nemaldos, tur tās slimnīcas ir dārgākas. Tur viņam bija problēmas ar veselību, un pēkšņi uz ielas gadījās problēmas ar veselību, un viņam nācās braukt uz slimnīcu. Un, protams, mēs varbūt daudz kas dzirdējuši stāstus par Amerikas veselības sistēmu. Tas var būt tā, ka tu aizēji bankrotā vai ne, visu savu ģimeni, ja tu nepareizajā slimnīcā nokļūsti. Un tas viss ir ļoti dārgi, un tad viņš nokļūst slimnīcā, un viņam jāveic, tur bija kaut kāds operācija sarežģīta. Un tur viņš tiek savas kārtībā, un viņš tās anestēzijas pamostās, un viņš ierauga, ka viņš ir, es nemācēšu iztulkot, vēl Latvijā tāds ir, bet tā kā katoļu baznīcas, klīnikas, slimnīcas, kaut kas tam līdzīgs, kur šo te medmāsu darbu arī veids mūķenis. Un viņš pamostās un ierauga, ka lakām sēž tā kā medmāsu mūķeni. Tā kā. Un tagad viņš tā prasa, kas noticis debesīs. Viņš saka, nē, tu esi tur slimnīcā un tā, es esmu māsa tāda un tāda, kā jau tas tur pieņemts. Es īsti nemācēšu pateikt cīkāk. Bet, un tad viņi saka, jā, tev bija tāda problēma, mēs to atrisinājām, bet tas bija diezgan dārgi. Vai tev ir apdrošināšana, kas to seks? Viņš saka, nē, īsti nav. Vai tev ir gan biezs maciņš vai bankas konts? Viņš saka, nē, diemžēl man arī tik daudz nebūs. Viņš saka, vai tev ir kādi radinieki vai bagāti, vai sieva, vai kas? Viņš saka, nē, man neviena tāda bagāta cilvēka nav. Vienīgais radinieks, kas palicis dzīves, ir mana māsa, bet arī viņa ir mūķene. Un kā mēs zinām, visas mūķenes ir vecmeitas, viņas nav precējušās, viņas dzīvo tādu dzīvi. Un tā ir tāda, ka mēs esam precējušās pēdiņās ar Dievu. Un viņš tā labi, tad sūtiet šo rēķinu manas māsas vīram. Lūk, tā ir privilēģija, ne? Tā ir privilēģija, ka tavā namā, tā ģimenē ir bagāti cilvēki. Bet jā, otrais punkts, ko es gribu pateikt, kad es ticu, ka Dievam, ja Dievs to saka tev, kad mani interesē tava dzīve, mani interesē tava, ja teikt, iekavās vienkāršā dzīve. Un man tas uzrunāja tādā veidā, ka liekas bieži vien, ka Dievs ir tik liels un varens, un viss pasaules zem viņa kājām, un viņš tur rūpējās par to un par šito, un vai tiešām arī neesmu jau tik nabadzīgs, neesmu es bārens, neesmu es tur mūks vai kas, bet Dievs, un viņš saka, man interesē tavu dzīvi, es esmu ieinteresēts tavā dzīvē, tavā vienkāršajā dzīvē. Jāņa 10:10, palsam dažas raksturvietas, parādīšu nedaudz, kurienes esmu to izvilcis. Jāņa 10:10 rakstīts, zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu un nomaitātu. Es esmu nācis, tas ir Jēzus saka par sevi. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par savām avīm. Darētais gans, kas nav īstais, kam avis nepiedara, redzēdams vilku nākam, atstāja avis un bēg. Un vilks tās nolaupa un izklīdina, jo viņš ir darēts gans, un avis viņam nerūp. Es esmu labais gans, es pazīstu savus avis, un manas avis mani pazīst. Itin kā tēvs pazīst mani, es pazīstu tēvu, un es atdodu savu dzīvību par savām avīm. Un lasot šo te rakstu vietu, pirmajā brīdī, es domāju, jā, Dievs, Jēzus runā atkal par
par debesu valstību, ne, ka mēs aiziesim tur kā viņa āvis. Un tad es domāju, vai tad arī, te viņš raksta par kaut kādiem derētiem ganiem. Par derētiem ganiem. Es sapratu, kad viņš salīdzina, kad ir derēti gani un kad ir īstais gans. Un man šķiet, kad arī mums var būt visādi gan. Es negribu teikt uzreiz, vai tur kaut kādas svešas mācības vai kas, bet vienkārši tavā dzīvē var būt visādi cilvēki, kas tev visādas mācības un lietas un trendi, kas tev uzrunā un aicina. Bet ja es šeit saku, neviens nevar izlikties par mani. Neviens nevar notēlot Jēzu. Neviens tā atšķirība starp Jēzu un visiem pārējiem un ikvienu, kurš izliekas, ka tu viņam rūpi. Tā ir tik milzīga. Jēzus, es pateicu tādu skailu lietu, bet Jēzus tavas labklājības dēļ atdeva savu dzīvību. Es domāju, tas skan baigi traki, bet es lasot šo, es domāju, vai tad vilks būs debesīs? Ja viņš saka, kad ir derēts gans, kurš pazūd, kad nāk vilks, tas ir, grūtības, vēlns vai kas, viņš jau nebūs debesīs, vai ne? Tas nozīmē, ja es runāju par šo dzīvi, par mūsu ikdienu, kad ir cilvēki, kas cīnās par tavu uzmanību, par tavu balsi, kad viņš runā skaļāk nekā Jēzus tavā dzīvē, un tu viņam sāc sekot. Un tad, kad nāk problēmas, grūtības, kaut pārbaudījumi, tad viņš pazūd no turienes, un tu paliec bešā, paliec viens pats, un vilks tev var nolaupīt, un kā te rakstīts, avis bēg, un vilks tās nolaupa un izklīdina. Un Jēzus saka, es tāds neesmu, es par tevi parūpējos, ja vajag sadot dzīvību par to, lai tevi nenolaupa, lai tevi neapzog, lai tas lāsts, ko tu biji pelnījis, lai tik nedabūtu tajā brīdī, kad es domāju, ka Jēzus nomira par to ne tikai, lai tu būtu debesīs, kas ir itīgi superīgi, bet arī šeit, šajā dzīvē, Dievs saka, dzīvība un pārpilnība. Dzīvība un pārpilnība. Es domāju, svētība nevis lāsts, tā ir labklājības augstākā forma. Tā ir labklājības augstākā forma, un viņš runā par dažādiem arī, es domāju par šo pārbaudījumu, mēs arī runājām par šo gadasvēkos, mācēs pieminēja to piemēru par Noās plūdiem, vai ne? Tas var būt līdzīgi, ka nāk plūdi, kad nāk tāds te vilks, tad arī atšķirās, kur tu esi, vai tu esi šķirstā, vai tu esi tur, kur Dievs tevi paredzējis būt, vai tu esi dzirdējis viņu balsi, vai arī tu neesi. Vilks ir aitām lielākais ienaidnieks. Tā kā to, ko es pateicu, ka debesīs mūsu mūžībā vilki, meli, draudi, asaras, tās nebūs tur. Es domāju, ka šeit runā par mūsu dzīvi šeit uz zemes. Kristus ir mūsu atpircis no bauslības lāsta. Mūsu labāk rodams par lāstu, jo ir rakstīts, nolādēts ir katrs, kas karājas pie koka, lai Ābrahāma svētība nāktu par pagāniem Kristu Jēzu, tā ka ticībā mēs saņemam garu apsolījumu. Jēzus vēlas, lai tev ir pilna dzīve, nevis izdzīvot, bet pilnīgi dzīvot. Miera, prieka pilna dzīve. Neļauj nevienam tev pateikt kaut ko savādāk. Ja tev atnāk šaubas, pajautā, kas tev to saka. Ja tev atnāk šaubas par to, ka tev man liekas, ka vajag šitais, tas ir Dieva pārbaudījums, ka tev kaut kas tur sāp un kaut kas tur salūz vai kaut kas tamlīdzīgs. Kurš to tev teica? Vai Jēzus to pateica? Nē. Tas noteikti nav Jēzus. Mateja 14.13 ir piemērs par Jēzu, kurš to droši vien pateiks skaidru un gaišu Jēzus sirdi un viņa nostāju. Mateja 14.13 rakstīts, Jēzus to dzirdēdams aizbrauc laivā no turienes uz kādu attālu tukšu vietu. Un ļaudis to izdzirduši gāja kājām no pilsētām viņam pakaļ. Un Jēzus izgājis, redzēja daudz ļaužu, un viņam sirds iežēlojās par tiem, un viņš dziedināja viņu neveselos. Bet, kad vakars metās, viņa mācekļi piegāja pie viņu un sacīja, šī vieta ir tūkstnesis, un laiks jau vēls. Atlaid ļaudis, lai tie aiziet miestos un pērk savu ko ēšanai. Bet Jēzus tiem sacīja, tiem nav jāiet projām, dodiet jūs tiem ēst. Bet viņam sacīja, mums šeit nav nekā vairāk kā 5 maizes un 2 zivis. Un viņš sacīja, nesiet man tā šurp. Ļaudīm viņš pavēlēja nosēsties zemē, ņēma tās 5 maizes un 2 zivis, pacēla savus acis uz debesīm, pateicās, pārlauza un deva tās maizes mācekļiem un mācekļi deva ļaudīm. Un visi ēda un paēda un salasīja no atlikušajām druskām pilnus 12 grozus. Lasot šo te situāciju, visu, ko es redzu, es ieraugu Jēzus sirdi. Es ieraugu Jēzus sirdi, viņa mīlestību pret cilvēkiem. Atnāk šeit cilvēki pie Jēzus un viņš viņiem kalpo.
Viņš viņu parastajās zemes vajadzībās, kur vēl prastāk, vai ne? Viņš dziedina visus, kas bija slimi un iedod bagātīgas vakariņas. Es domāju, kungs, viņam vajadzēja dzirdēt varbūt kaut kādu pamācošu vēstu vai kaut kādu, vai jūs nedarat to vai kaut ko tādu. Vai... Nē, ko Jēzus dara, viņš ir labais gans. Pie viņa nāk cilvēki, pie viņa nāk, viņi ieraug Jēzus ir tur, viņi seko viņam, gluži kā aitas pie savu ganu, vai ne? Viņš ieraug viņa vajadzības, viņš ieraug viņa tā brīža situāciju. Viņš dziedina tie, kas ir slimi, un paēdina tie, kas ir izsalkuši. Tīri burtiski. Nekas tur no pārnestā nozīmē. Jēzum interesē tavu dzīvi. Jēzum interesē, ka tu esi nevesels. Jēzum interesē, ka tu esi izsalcis. Tāds ir Jēzus. Viņš šeit parāda tos savos darbos, nevis tikai vārdos. Viņš varētu runāt visu ko apkārt ar riņķi, bet viņš parāda ar saviem darbiem. Tev kaut kas vajadzīgs nāc pie manis, seko man, es esmu labais gans. Es neesmu darēts gans, ne, ka nāk problēmas, nāk pārbaudījumi. Es palikšu kopā ar tevi, atdošu savu dzīvību par tevi, lai tev būtu labi. Un ne tikai, lai tu būtu debesīs kā moceklis, bet nē. Ja vajag, protams, mēs esam gatavi tam, bet come on. Tāds ir mūsu debes tēvs, tāds ir mūsu glābējs, Jēzus Kristus, kurš par mūs rūpējās, par mūsu dzīvi. Tas piemērs par pazudušo dēlu. Es nezinu, kur vēl vienkāršāk, es gribu teikt prastāk, ne, bet vienkāršāk. Kad lasām to piemēru pazudušo dēlu, kur viņš atopās pie šīs te cūkas silas, un es domāju, bāc, viņam ir kāda garīga atlāsme, viņam ir kaut kas šausmīgs tagad, jā, Dievam bija tāda tur pamācība vai tāds dievkalpojums. Viņam gribējās ēst, viņam bija tukšs vēders, viņam nedeva neviens no tām cūkatām, tiem mēsliem, ko cūkas tur ēd. Es nezinu, ko cūkas, droši vien visu ko ēd, bet to viņam nedeva, viņam vienkārši bija tukšs vēders. Viņam burkšķi kuņģis, un viņš domā, bāc, man tēvam bija jādama, es iešu pie savu tēvu, jo man gribās ēst. Un domā, kur te ir kaut kāds, nezinu, kur te ir kāda metafora vai kaut kāds, nē. Un ieraugot savu dēlu, kurš nāk ar savu tukšo vēderu pretī, ko dara tēvs, viņš saka, ne, viņš skrien viņam pretī, vai kaujam ēdam, un rīksmojamies, pabarojam, ne? Un tad mēs domāsim, ko tālāk. Atnāk vecākais dēls, kas te notiek? Ne? Viņš taču ir izdarījis, tad visu uzskait grēkus, un tā. Dievs vienkārši viņu pabarojas. Viņa tēvs vienkārši viņam iedod ēst. Apģērb viņu, jo viņš izstījās nesmuki, ne? Dara kaunu savam tēvam, tādā ziņā, ka es esmu bagāts tēvs, tu nevar būt tāds. Tu nevar būt nošmucis bez redzena pirkstā, ne? Tu nevar būt netīrām drēbēm, tu nevar būt nepaēdis. Tu tādam ir jābūt. Un viņš vienkārši to izdara. Un liekas, kur tur ir? Tāds ir debes tēvs, tāds ir Jēzus, kurš tevi mīl. Viņam rūp tavu dzīvi, viņam rūp, ko tu velc mugurā. Tu nevar nest godu ar savu dzīvi, ja tu esi izsalcis tukšu vēderu un caurām biksēm. Trešais, ļoti, ļoti svarīga lieta, ka Jēzus saka, Dievs tev saka, ka man priekš tevis ir darbs. Man priekš tevis ir darbs. Dievam priekš manis ir darbiņš. Efeziešiem 2:10 rakstīts, jo mēs esam viņa darbs, Kristu Jēzu, radīti labiem darbiem, kurus Dievs iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Slāva Dievam, tu neesi radīts tikai, lai ņemtu, tikai, lai smeltu, un tikai man vajag vairāk, es vēl esmu izsalcis, dod man vēl ēst, vēl. Nē, Dieva plāns tavai dzīvē ir darbi. Dieva plāns tavai dzīvē ir darbi. Mēs dzirdējām, jūs pieminēja to pagājušajā svētdienā. Jēzus grib celt savu draudzi. Mēs to nevaram izdarīt bez nestrādājot, ne? Dievs saka, mēs esam radīti attiecībām ar viņu. Jēzus mums pavēlēja darīt par mācekļiem. Jēzus saka, es celšu savu draudzi un pievienojamies. Liekas, kungs, bišķi pa daudz, nomierinamies. Pārāk grūti. Bet Jēzus to visu iesācis, viņš mums parādīja arī brīnišķīgu piemēru, skaidru, konkrētu piemēru šeit uz zemes, kā tas ir jādara. Mums nav jādomā, vai mēs to varam vai nevaram izdarīt. Kā lai mēs uzturam attiecības ar Dievu, kā lai mēs mīlam savu tuvāko, vai ne? Kā lai mēs to darām pa mācekļiem, un kā lai mēs ceļam savu draudzi, kā lai mēs to visu izdaram. Dievs apžēlojies. Atbildes atkal pateikšu to pašu no Jāņa evaņģēlija, kur Jēzus saka, es pazīstu savu savis, un man pazīst. Ja tu pazīsti Jēzus, tad tev nav vairs jautājumu.
Ja tā liekas pa grūti, tad viņš saka prasīs, kurš to teica pa grūti? Kurš to teica šito? Bieži vien domāju, kāpēc cilvēki atnāk uz draudzi, iepazīst Jēzu un likās jau, ka viņi piedzīvo tādu, tā kā piedzīvo pašu Jēzu un tik un tā izvēlās aiziet projām no viņa. Un vienīgās domāju, man likās, varbūt trūkst atklāsmes par to, cik patiesi labs Jēzus ir un cik liela viņa mīlestība pret mums. Ja tu to esi piedzīvojis, tad man jāsaka, ko mācekļi sacīja, ko Pēters teica, kur lai es eju? Kur lai es eju? Citur, vai ne? Kur vēl es dabūt ko līdzīgu? Kurš vēl darāties gan pret mani tā izturēsies, kā Jēzus pret mani izturās? Kur es vēl varu aiziet, kur būs labāk? Nekur nav labāk kā šeit, kā pie Jēzus. Ejot kopā ar Jēzu, es domāju, dzīvojot un iepazīstot viņu mīlestību, skatoties uz viņu. Es domāju, tavu dzīvi mainīsies jebkurā gadījumā. Mēs tik bieži strādājam ar savām nepilnībām, ar savām, atkarībām, lamāšanos vai vienalga, ko aprunāšanu. Un ir pareizi, ar to mums jācīnās, tas mums jādara, bet ja mēs mazāk fokusētos uz mūsu nepilnībām, uz mūsu vājībām un vairāk fokusētos uz to atklāsmi par to, cik liela Dieva mīlestība pret manīm. Es domāju, daudz, kas manā dzīvē diezgan ātri. Es klausījos vienu liecību par vienu vīru, kurš mūziķis ir, viņš atbrauc un viņš ir talantīgs cilvēks, un viņš gribēja iekarot mūzikas pasauli ar savu mūziku, un viņš bija totāls alkoholiķis, totāls dzērājs un tāds, un viņš piedzīvoja Jēzu. Vienā mūzikas pasākumā viņš piedzīvoja Jēzu no viena cita mūziķa, kurš viņam pasludināja par evaņģēliju. Viņš piedzīvoja Jēzu, un viņš saka, bet esmu alkoholiķis, un tā. Viņš saka, vienalga, ja es tevi mīlu. Viņš saka, kā var mīlēt man tādu? Mēs zinām tos argumentus, ne? Kāpēc Dievs man nevar mīlēt? Un viņš saka, un pēkšņi man ir 20 dalīņi pārstos pa 10, pēkšņi pa 5, un pēkšņi man vairs negaršo. Viņš saka, kas man notiek? Viņš saka, Jēzus mīlestību tev tā piepildīja, ka tu vienkārši to vairs tam nespēji. Un tavs ķermenis tu atsakās, likās, kāds sakars manam ķermenim, manai dzīvei ar Jēzus mīlestību. Bet vistiešākais redzam, ka Jēzus mīlestība izmaina arī mūsu fizisko pasauli, mūsu vienkāršo dzīvību. Ne? Tāds notiek. Pat Ādams un Ieva, mēs lasījām pašā sākumā, Ādams un Ieva sagrēkoja, nepaklausīja. Ko Dievs dara ar viņiem? Protams, kad viņi pelnījuši nāvi un tā nepaklausība nāk, ir pelnīta, kad viņi nedzīvo mūžīgi, viņi aizgāja nomira, bet ko Dievs dara? Viņš sagatavo viņus apģērbj. Viņš sagatavo apģērbu un viņus apģērbj, jo tajā brīdī, kad viņiem nāk kaut kāda apskaidrība, viņi saprot, ka viņi ir kaili un ka viņiem ir pēkšņi uznāk pār viņiem bailes. Nepaklausība atnes bailes savā dzīvē, kā mēs lasām, vai ne? Bailes no kaut kādām lietām, un viņiem kaut kas, nezinu, un es lasu, domāju, pats Dieva mīlestība ir tik milzīga. Viņš nevis noraida, tagad skrieniet plikā ārā pasaulē. Viņš viņus apģērbj, un tagad ejiet, un nekās, kungs. Vēl viena liecība, es dzirdēju par vienu slavenu arī kristīgu grupu, un viena tā sieviete, kas tur tā kā piedalās ļoti tāda arī, nākamais, kā tāpēc, ka viņa arī bija mācītāja meita un dzīvo draudzē, uzauga draudzē un viss pārējais. Un es domāju, es tādu stāstu varbūt labāk zinu, kā tas ir. Un viņa iepazīstās ar vienu puisi no draudzes, arī viņa dzied slavēšanā. Viņa arī iepazīstās ar vienu džeku no slavēšanas, un tā viņi tur draudzējās, un sanāk viņa paliek stāvvaltī tā meitene. Un tajā brīdī, kad viņa uzzina, viņa, protams, izskrien caur galvai visas iespējamās domas. Es saku, kā es ar savu šobrīd situāciju, savu statusu, ko es varu darīt? Es esmu mācītāja meita, es esmu slavēšanā, es esmu kalpošanā, liela draudze, visi mani skatās. Un pārbirst pāri visi iespējamie scenāriji. Kāpēc tev būtu vieglāk būtu vienkārši nomirt, lai tev nebūtu jāpiedzīvot viss, kaut kādas cerības, kaut kādas spiedienas, kaut kādas lietas, kas ir uz tevīm kā uz mācītāju bērnu. Un liekas, tu esi sagrēkojis, tu esi zemāk par zemi un viss ir slikti. Un aiziet pie savu ģimenes, pie savu tēvu. Un vienā dienā viņa saprot, viņai tas jāpasaka, un viņa apsēs pie galda. Un viņš saka, es ceru, ka teicis būs tik dusmīgs, ka viņš vienkārši
izšaus man galvā vairāk zīles, lai man nav vairs ar to jāmocās un visu. Un viņi izstāsta savam tēvam, kad kungs, bet saka, tēvs, es esmu tēti, droši vien, kā viņi saka, tēti. Ir tā un tā un tā. Man bijuši attiecības, es zinu, tas ir grēks un tā, bet lūk, ir šāda situācija. Un viņi tad gaida, kas tur būs, un tēvs noklausījies, padomā, es saku, vai tev ir drēbes, ko vilkt mugurā? Vai tev kaut kas nepaliek pa mazu, vai varbūt mums jābrauc ir uz veikalu, ko nopirkt tev, aizbrauc rītdien uz lielveikalu, iepriksimies, lai tev viss ir, kas tev ir vajadzīgs un tā. Un tā meitene vienkārši šokā. Es saku, kā, pagi, es gaidīju kaut ko citu. Kas tas tās tagad ir? Un viņi saka, un tajā brīdī, saprot, tā caur viņas tēvu, viņa piedzīvoja Dieva mīlestību. Kā Dievs mūs mīl, kā Dievs skatās uz mums, kā Dievs skatās uz taviem nepilnībām, ja tā var teikt. Kungs, vai es neesmu sagrēkojis ārprāts, ne, bet viņš saka, vai tev ir viss vajadzīgais, lai mēs varētu izdarīt to un to un to. Un pēc tam, pēc kāda laika, viņi turpinās liecību par to, kad viņi no kalpošanas tika tā kā apsēdināti. Kā jau tas varētu droši vien būt gaidāms. Bet to Džeku neatsēdināja, viņš turpināja kalpot. Un tad viņi, paga, tā kā. Mēs abi divi esam tajā laivā, ne? Mēs abi divi esam grēkojuši. Mēs abiem, kāpēc, kas tur notiek tagad? Kāpēc tā? Un viņi saka, man bija visas iespējas tagad pateikt, come on, šitais nepareizi, es soļoju projām. Tas ir tā netaisnība. Un tajā brīdī tu tikko piedzīvoji tādu mīlestību no sava tēva. Un tagad šis 3. punkts, tagad tev ir darbiņš. Tagad tu parādi mīlestību tālāk. Tagad tu parādi savu pazemību, savu mīlestību, ko Dievs tev piepildīs. Lieto to un dari to, un viņi saprot, ok, es atsēžos, kungs, es paklausu tev, es nezinu visas lietas, bet es paklausu tev, un es domāju, tas ir tik spēcīgi. Mēs bieži vien apšaubām un uzdodam jautājumus sev par Dieva mīlestību pret mums, bet es zinu, ka tas ir vēlams jau no paša sākuma Ēdena dārzā, vai ne? Vai tiešām Dievs tev to ir teicis? Vai tiešām tā ir, kā tagad domā? Es zinu, mums arī visādi teoloģiski jautājumi. Mēs zinām, ko Dievs raksta Bībelē vai dažādas lietas vai frāzes, ko mums kāds cits pasaka, bet pats galvenais ir, kāds mācītājs teica, klausies, viņš teica, neuztic nekad savus dvēseles mūžības jautājumu, jo likteni kādam citam, kā vien Dievam. Pārāk dārga dāvana tā, lai uzticētos kādam citam ar to. Dodies pie savu debesu tēva, pie savu labā gana. Dodies pie Jēzus, kurš ir tavs gans, kurš nav darētais gans, kurš tev neatstās, kad nāks vilks. Viņš atdos savu dzīvību par tevi. Viņš atdeva savu dzīvību par tevi. Amen. Un jautā viņam Dieva vārds par debesu tēva mīlestību. Es lasīju šo te Ebrejiem 4.12 par Dieva vārdu skaidrojumu. Un man nerad tas saistījās ar kaut ko, negluži negatīvu, bet tādu pārmācību. Ar tādu, ka Dieva vārds ir dzīves un zobens, un nekas tu tur iedurās, un tu griež tevi. Jā, Dievs, es jūtu, kā Dieva vārds man pārmāca. Un es lasot šo te raksturvietu šajā kontekstā, es sapratu, vai Dieva vārds par Bībeli, par debesu tēva mīlestību par tevi, arī ir šīs te dzīves un spēcīgs. Asāks par katru abās pusēs riezīgu zobenu un spiežas dziļi iekšā, līdz kamēr pāršķir dvēseli un garu, locekļus un smadzenes, un ir domu un sirds prāta tiesnesis. Mēs to varam pavērst. Protams, kad ir laiks, ka mums ir jāmainās, ka Dievs mūs kā tēvs arī disciplinē, bet vai mēs spējam šo te atklāsmi par to, cik ļoti Dievs mūs mīl, ka arī tas vārds iejurbjās iekšā mūsu dvēselē, mūsu kaulos, mūsu sirdīs, un tad viņš čuk pāršķeļ to, un tas saprot, kungs, tu to teici, vai ne? Tu to esi teicis, ka tu mani mīli. Wow! Lai Dieva mīlestība, protams, lai viņi disciplinē, lai viņi norāda, lai pamāca, ka tas ir vajadzīgs, bet lai viņi arī piepilda mūs ar Dieva mīlestības tādu pilnīgu apziņu, pilnīgu tādu atziņu tajā. Mēs, protams, ka mūsu kārstīs Bībelē mūsu atzīme nekad nebūs pilnīga, bet mēs varam censties, ne? Lasi Dieva vārdu, jautā viņam, un atgādināšu to beigās vēlreiz pašu sākumu. Jēzus, jeb Dievu, tavu debesu tēvu interesē
interesē nē, bet tu esi Dieva bērns vispirms, vai ne? Amen. Tu esi Dieva bērns, tu esi viņa mīļoties bērns. Viņš tev mīl, viņš tev gādā, viņš tev visu ir piedevis. Viņš žēlastība atjaunos katru dienu no jauna. Tu vairs neesi grēcinieks, tu esi mīļoties bērns. Dievu interesē tavu dzīvi, Dievu interesē mana vienkāršā dzīvīte, Dievu interesē tavu ikdienu, Dievu interesē tavas saplēstās drēbes un tukšais vēders, kā te mēs lasām. Dievu tas interesē, un Dievam ir darbs priekš tevis. Tu esi daudz saņēmis, tev arī daudz jādod. Tu bez maksas esi saņēmis, tu bez maksas arī dod tālāk. Un tu neesi tik radījis, lai dabūtu un piepildītu pats sevi. Tev ir uzdevums arī dot to tālāk. Tā kā šos 3 punktus paturam prātā. Mēs varam droši vien, kad arī nobeigumā pielūgt Dievu. To es arī būšu beidzis savu sakāmo. Ja tu gribi palikt sēdus vai vienalga kājās, debes Tēvs to redz, tavu sirdi, viņam vienalga. Kungs, paldies Tev, debes Tēvs, par to, ka Tu mums